Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šovakar savām pārdomām ieklausīsimies Mateja evaņģēlija lasījumā, kur 13. Nodaļā ir tā rakstīts. Tajā pašā dienā Jēzus izgājis no nama, apsēdās jūras krastā. Un liels ļaužu pūlis sapulcējās pie viņa. Tādēļ viņš iekāpa laivā un apsēdās, bet ļaudis stāvēja krastā. Viņš tiem daudz runāja līdzībās teikdams. Redzi, sējējs izgāja sēt, viņam sējot, cita sēkla krita ceļmalā, un putni nāca un to apēda. Cita krita akmenājā, kur tai nebija daudz zemes. Tā tūlīt uzdīga, tādēļ, ka tā nebija dziļi zemē. Bet, kad saule uzlēca un dedzināja, tā nokalta. Tādēļ, ka tā nebija sakņu. Cita sēkla krita starp ērkšķiem, un ērkšķi izauga un to nomāca. Bet cita sēkla krita labā zemē un nesa augļus. Cita simtkārtīgus, cita 60-kārtīgus. Cita 30-kārtīgus, kam ausis dzirdēt, tas lai dzird. Tad nu ieklausieties līdzībā par sējēju. Pie ikviena, kas valstības vārdu dzird, bet neaptver, nāk ļaunais un nolaupa, kas iesēts viņa sirdī. Šis ir tas, kas iesēts ceļmalā. Bet kas sēts akmenājā, tas vārdu dzird, un to tūlīt ar prieku uzņem, bet viņā nav sakņa, un viņš ilgi neiztur. Kad nāk spaidi un vajāšanas vārta dēļ, tas tūlīt apgrēkojas. Bet kas sēc starp ērkšķiem, tas vārdu dzird, bet laicīgās rūpes un bagātības viltus to noslāpē, un viņš kļūst neauglīgs. Bet kas sēc labā zemē, tas vārdu dzird, un saprot, un viņš nes augļus, cits 100-kārtīgus, cits 60-kārtīgus, cits 30-kārtīgus. Āmen. Debes Tēvs, mēs pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā, tā, ka sadzirdam to, ko Tu šodien savā vārdā vēlies mums katram atklāt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Iespējams, Jēzus līdzība par sējēju ir viena no visbiežāk dzirdētajām, un tā patiesi ir zīmīga un svarīga visā tajā, ko Jēzus mācīja un skaidroja saviem sekotājiem. Arī mēs visi to droši vien esam gan lasījuši, gan dzirdējuši, gan uzklausījuši izskaidrot nevienā vienas prediķī vai Bībeles studijā. Jēzus runā par to, kas notiek sēklai krītot dažādās augsnēs. Un viņš pats arī savu līdzību izskaidro pavisam tieši. Tā ka īsti pat nepaliek vietas vēl kādu apslēptu nozīmju vai detaļu meklēšanai. Pati sēkla ir Dieva vārds, tas pats, par ko 700 gadu pirms Kristus pravietis Jesaja rakstīja, jo kā līst lietus un sniegs krīt no debesīm, un turp vairs neatgriežas, bet gan veldzē zemi, uzplaucē to un diedzē, dod sēklu sējējam un maizi ēdējam, tā būs ar manu vārdu, kas iziet no manas mutes, un nenāk pie manis nepiepildīts, bet gan dara, ko es esmu gribējis, paveic to, kādēļ es to sūtīs. Dieva vārds nav kāds likumu krājums un priekšraksts pareizai rīcībai, nedz arī lēts mierinājums
katrai dzīves situācijai. Tieši tāpēc svētajos rakstos nereizi vien atrodamais salīdzinājums ar sēklu ir tik precīzs. Dieva vārda uzklausīšana jau pati par sevi ir tas pirmais un galvenais veids, kā ļaut Dieva pieskārienam sākt pārveidot dzīvi, attiecības, attieksmi pret pasauli un cilvēkiem sev līdzās. Dieva vārds pats par sevi spēja aizsākt pārmaiņas, kuras citviet ir salīdzinātas ar debesu valstības nākšanu, kad tā aug kā liels koks no sīkas sēkliņas. Taču Dieva vārds vienmēr arī izaicina. Un pirmkārt, tas izaicina mūsu pašu iedomas par to, kā tas darbojas, kā tas ietekmē mūs, un galvenais, kas ir mūsu pašu loma un uzdevums, lai vārds mūsos būtu auglīgs. Iespējams, ka tieši caur šādu izaicinājumu arī tiek izkustināts kaut kas cilvēka sirds sastingumā, ar ko tā spītīgi cenšas turēties pie saviem dabiskajiem melni-baltajiem priekšstatiem, pie savas ļaunā un labā atziņas. Šajā līdzībā Jēzus mūs izaicina, stāstot par četriem gadījumiem, četrām iespējām tam, kas notiek ar sējēju sēto sēklu. Tā var krist dažādās vietās, dažādās augsnēs, dažādos apstākļos. Ceļmala, akmenājs, ērkšķi, jā, un arī, protams, laba augsne. Izaicinājums ir tas, ka mēs uzreiz tiecamies pievērsties tieši šim jautājumam. Jautājumam par zemi, proti ļoti gribas saprast, kas tad es esmu. Ceļmala, akmenājs, ērkšķu biezoknis vai tomēr tā labā augsne. Un nav nekā vieglāk, kā sapīties šajās iedomās visdažādākajā veidā, katram atkarībā no savas dabas noslieces. Kādam vienmēr liksies, o jā, es esmu laba zeme, ar mani viss kārtībā. Cits tai pašā laikā jutīsies kā akmenājs. Dažs vispār neko nemanīs ceļmalas kņedā, vēl cits sajutīs, kā ikdienas rūpju ērkšķi bezcerīgi nomāc to, kas varētu radīt kādas pārmaiņas. Jebkurā gadījumā centrā nonāk jautājums par zemi. Jautājums par to, ko man darīt, lai akmenāju darītu auglīgu, kā cīnīties ar ērkšķiem un nezālēm, kā zināt, ka es esmu tā auglīgā un labā zeme. Vai arī pašapmierinātā pārliecība. Esmu. Taču runa nav par zemi. Runa nav par to, kāda zeme es esmu. Runa ir par to, ka Dievs ir neprātīgi dāsns sējējs. Ne tāds, kas meklē labo augsni un ar to arī darbojas, bet gan devīgs, dāsns, pat varētu likties izšķērdīgs. Izaicinājums, ko savu mācekļu un mūsu priekšā liek Jēzus, ir novērst uzmanību pašiem no sevis. Pacelt acis un pamanīt, ievērot sējēju un sēklu. Bet jūs noteikti esat dzirdējuši šo skaidrojumu nereiz vien par sējēju, kurš kā neprātīgs kaisa sēklu, gan tīrumā, gan klintīs, par māju jumtiem un pilsētas bruģi, ceļmalā un ērkšķu biezoknī. Par to, ka runa nav par uzdevumu kļūt par labāku augsni, bet gan uzmanības pievēršana tam, kurš ir visa labuma avots. Un tā ir taisnība. Tas ir Jēzus aicinājums mācekļiem, tas ir viņa izaicinājums arī mums. Un tomēr šodien es gribu mazliet pievērsties jautājumam par zemi, par augsni. Proti par šīm cilvēka šaubām, iepretim tam, kā Dievs darbojas,
un panāk to, kas ir viņa griba un mērķis. Es gribu sacīt, ka arī ļaujot Jēzus izaicinājumam sevi pārsteigt, novērst no zemes auglības vērtēšanas un pievērst lielā sējēja Dieva dāsnumam un žēlastībai, cilvēks tomēr uzreiz neiegūst kādu maģisku metodi vai veidu, kā pasargāt sevi no šaubām, maldīšanās. No sajūtas, ka ikdienas rūpju ērkšķi visu pārmāc. Arī lasot līdzību par sējēju, tajā redzam gan putnus, kas noknābā ceļmalā iesēto, gan sauli, kas izkaltē akmenājā kritušo sēklu, gan ērkšķis, kas pārmāc uzdīgušos debesu valstības asinus. Vai te būtu runa par nolemtību? Ja tu esi akmenājis, tad tevi neuzdīgs Dieva sētais. Ja tu esi ceļmala, tavas labās pārmaiņas tiks nolaupītas, un kā tukšvārdība pavērsta to pašu veco ļauno darbu attaisnošanai. Ja ikdienas rūpesti vai, piemēram, aizņemtība ar lietām, kas šķiet svarīgākas par garīgo dzīvību, neļauj izaugt tevī tam, ko vēlas Dievs. Ir dabiski, ka šīs šaubas atkal un atkal parādās. Atkal un atkal kārdina, liek nolaist rokas un nokārt galvu arī tad, kad tu pat esi sajutis to dzīvības spēku, kādā Dieva sētā sēkla varētu augt tevī. Varbūt tā, ka pat visprecīzākais šīs vai kādas citas līdzības skaidrojums tomēr neizdzēš šaubas, un tās atgriežas atkal un atkal. Vai tad Jēzus pats nesaka, ka līdzās labai zemei ir gan ceļmala, gan akmenājs, gan ērkšķu biezokņi? Vai kāds brīnums, kad dzirdot par putnu noknābātu sēklu, akmenājā izkaltētu vai ērkšķu pārmāktu asnu? Mums ļoti, ļoti gribas kaut ko darīt, lai kļūtu par labu zemi. Bet atbildi joprojām ir uzticies viņam, Dievam, kādu viņu mēs esam iepazinuši Jēzu Kristu. Pāvils raksta, kā dzirdējām nu pat lasījumā, tiem, kas Kristu Jēzu, vairs nav pazudināšanas, jo dzīvības gara likums Kristu Jēzu ir tevi atbrīvojis no grēka un nāves likuma. Grēka un nāves likums ir tas, kas liek pievērsties sev, meklēt risinājumus sevī, paļauties uz savu spēju kļūt par auglīgu zemi. Kristu, redzot Dieva bezgalīgo žēlastību, tu kļūsti brīvs. Kristus līdzība par sējēju mums ir izaicinājusi, liekot sajust šo spriedzi starp Dieva žēlastību, dāsnumu un vēlēšanos pasniegt roku ikvienam no vienas puses un mūsu pašu šaubām un centieniem kļūt par labo zemi no otras. Taču pamatā šai pamācībai, ko Jēzus stāstīja saviem sekotājiem, sēdēdams laivā pie Kapernaumas krasta, ir jāierauga, kas vairāk nekā tikai aicinājums pievērst acis sējējam, paliekot savā nolemtībā kā ceļmalai, akmenājam vai ērkšķu un daļu biezoknim. Jo nolemtības nav. Sējējs ir tik liels, ka pravietis Jesaja, paužot paša Dieva vēstījumu, saka, ērkšķu vietā pacelsies cipreses, daļu vietā sliesies mirtes, kungam par slavu, par mūžīgu zīmi, kas nekad nezudīs. Dievs neprātīgi sēj arī tur, kur šķietami nekas nespēja izaugt, bet tas ir tikai sākums. Viņa priekšā nav nolemtības. Viņš spēja pārvērst arī ceļmalas, akmenājus un ērkšķus, tā ka to vietā plauks un zaļos viņa debesu valstības dars.
kā iegūt un stiprināt šo atziņu. Jo mēs jau zinām, ka ne ar prāta pārliecināšanu vai gribas piepūli var notikt šī visdziļākā pārmaiņa. Pārmaiņa no vēlmes kontrolēt un vadīt uz ticību un paļāvību. Uz to Dievs ir devis savu atbildi, caur praviešiem, caur savu dēlu un viņa pirmajiem mācekļiem. Un atbilde ir ļaujies. Ļaujies, lai Dieva vārds sāk lasīt tevi, kad tu to pats lasi vai uzklausi. Ļauj, lai tas tevi izaicina. Ļaujies aicinājumam nākt pie tā mīlasta, kuru turēt mums ir novēlējis Jēzus, iedibinot svēto vakarēdienu. Ļaujies kopībai, kristīgā draudzē, jo tā ir kā skola, kā vieta, kur mēs mācāmies debesu valstību. Tikai runa nav par to, ka šādā ceļā tu varētu iemācīties kļūt par labo zemi. Runa ir par to, ka Dievs ir tas, kurš pats pēc savas gribas, ērkšķu un daļu vietā ļauj kuplot debesu valstības dārzam. Āmen.